Pasaulē notiek cīņa par robežām. Kādi tās labprāt nojauc, kādi tās labprāt ceļ, kādi savukārt esošās robežas ignorē un pārkāpj. Un nekad jau nav bijis citādāk. Cilvēces vēsturē tie ir tikai tādi īsi, atsevišķi mirkļi, kad starp iesaistītajām pusēm panāktās vienošanās patiešām tiek ievērotas. Lielākoties robežas allaži tiek apšaubītas un izaicinātas. Tā tas ir valstu un nāciju līmenī, tā tas līdzīgi ir arī dažādu grupu un arī individuālā līmenī. Jo saprast, kur sākos un beidzos es, mana būtība, mana atbildība, manas intereses. Tas patiesībā nav viegls uzdevums. Tas ir jāapgūst visas dzīves garumā. Un tam pamatā ir pašizpratnes jautājums. Kas ir mana identitāte? Kāda ir mana vērtība? Kas ir manas dzīves jēga? Mērķi? Uzdevumi? Lūk, diskusija par šiem lielajiem un būtiskajiem jautājumiem reiz notika arī starp Jēzu un viņa mācekļiem. Kas īsti mēs esam? Kur ir jānovelk robeža? Kādiem līdzekļiem šī robeža ir jāizsargā? Skolotāji, mēs redzējām kādu, tavā vārdā izdzenam dēmonus, un mēs tam aizliedzām, jo viņš neseko mums. Bet Jēzus sacīja, neliedziet viņam. Bet kā tad tā? Viņš taču nav mūsējais. Tāds varētu būt mācekļu iebildums. Un runa tā tad ir par pašizpratni. Mācekļu īstais jautājums faktiski bija, vai tiešām ir iespējams, ka bez mums vēl kāds cits var būt pareizais, īstais un labais. Jo tādi taču esam mēs esam izredzētie un tādēļ pareizie, īstie un labie. Nu lūk, un šajā brīdī Jēzus varētu viņiem atgādināt kādu senu notikumu, par kuru rakstīts vecajā derībā. Reiz tuksnesī izredzētā tauta kārtējo reizi kurnēja pret Mūzu, bet Mūzus kārtējo reizi par to sūdzējās Dievam. Un Dievs iežēlojās par Mūzu un nolēma vēl 70 vīriem dot savu garu, ka tie palīdz Mūzum tautas vadīšanā. Mūzum šie vīri bija jāizved ārā no kopējās nometnes un jānostāda ap saiešanas telti, kurā šad un tad atklājās Dieva godība. Un viņš tā arī darīja. Mēs lasām, sapulcināja vīrus no tautas vecajiem un nostādīja viņus visapkārt teltī. Zīmīgi, ka vecās derības latīņu valodas tulkojumā šis vārds sapulcināt, vēlāk no tā tiks atvasināts vārds kongregācija, jeb draudze. Līdzīgi arī grieķu valodas tulkojumā no vārda sapulcināt tiks atvasināts vārds sinagoga. Kas bija šie 70 sapulcinātie vīri? Viņu izpratnē, viņi bija Mozus vai vēl vairāk paša Dieva, sapulcināti vadīt ļaudis pa pareizo ceļu. Ja Izraels kopumā bija Dieva izredzētā tauta, tad viņi, šie 70, bija izredzētie starp izredzētajiem. Citiem vārdiem, bija izveidojusies viena kopiena, jā, viena kongregācija, viena draudze, ar ļoti izteiktu identitātes un pašvērtības izjūtu. Mēs esam izredzētie.
Un piepeš kāds no viņiem, Jozuā, padzird, ka starp nometnē palikušajiem ļaudīm ir uzradušies divi vīri, kuri sākuši darīt to pašu, ko šie izredzēto izredzētie. Arī tie divi vīri pravieto un uzvedas tā, it kā viņiem būtu dots Dieva gars. Bet mēs tā zinām, ka šeit ir sapulcējušies īstie izredzētie. Līdz ar to tās aktivitātes nav paciešamas, to nedrīkst pieļaut. Mans kungs Mūzu aizliedz viņiem. Bet Mūzus atbildēja un teica, vai tikai tu nesi greissirdīgs, lai visa kunga tauta kļūst par praviešiem, ja kungs tiem dos savu garu. Ļoti interesanti, ka viens no vīriem tur nometnē, viņu vārds bija Eldāts, tulkojumā Dievs ir mīlējis. Otru vīru sauca Medāts, tulkojumā mīlestība. Un kā mēs labi zinām, Bībelē nav nejaušu vārdu vai nejaušu skaitļu. Tiem vienmēr ir kāda simboliska nozīme un dziļāka jēga. Un tad mēs varam iedomāties, kā Jozuā aizliedz pravietot šiem diviem vīriem, kurus sauc Dievs ir mīlējis un mīlestība. Bet arī pats Jozuā, kā zinām, patiesībā ebrejiski ir Ješuā. Tāds pats Ješuā kā Jēzus jaunajā derībā. Un lūk daudzus gadsimtus vēlāk, kad Jānis Jēzum norādīs, nu ka varbūt vajadzētu taču novilkt robežas un neļaut visādiem neizredzētajiem nodarboties ar izredzēto lietām, šis otrais Ješuā, Jēzus, Jānim atbildēs, neliedziet, neliedziet. Ja tas, ko šie cilvēki dara, ir kaut kas labs, kas sniedz svētību, mierinājumu, iedrošinājumu, atbrīvošanu no ļaunuma varas, neliedziet viņiem darboties. Dieva aicinājums neaprobežojas tikai ar jums. Vēl vairāk. Ikreiz, kad jūsos rodas izteikta vēlme novilkt robežu starp labajiem un sliktajiem, pareizajiem un nepareizajiem, izredzētajiem un pārējiem, un šķiet, ka šī robeža ir tik skaidra un nepārprotama, nedariet to. Visticamāk, jūs kļūdāties. Kāds teoloģijas profesors esot sacījis, ikreiz, kad jūs gribat novilkt līniju, lai nošķirt tos, kas ir valstības iekšpusē, no tiem, kas ārpusē, vienmēr atcerieties, Jēzus ir šīs līnijas otrā pusē. Jēzus vienmēr ir ar tiem, kas ir ārpusē. Paradoksāli, vai ne? Kā tā var būt? Kā tad ir ar visiem tiem ļauna darītājiem un grēciniekiem, kuriem mēs varētu uzrādīt tik skaidrs un pārliecinošas apsūdzības? Vai tad Jēzus ir viņu pusē? Atbilde patiesībā ir vienkārša. Jēzus ir cilvēku pusē. Un mēs visi esam cilvēki. Īstenībā nav iespējams novilkt objektīvu līniju, lai atdalītu pareizos no nepareizajiem, labos no sliktajiem, izredzētos no pārējiem. Ikreiz, kad mēs tā gribēsim izdarīt, tā būs viena subjektīva, aizspriedumaina, ideoloģiska un egoistiska līnija. Jo kā to nenogurstoši atgādina apustuls Pāvils, kā tad ir? Vai mēs esam pārāki? It nemaz. Visi ir zem grēka. Kā ir rakstīts, nav neviena taisna, neviena paša.
Un sapratīsim pareizi, Pāvils to nesaka, lai kaut kā mazinātu cilvēka vērtību, lai kaut kā atņemtu cilvēkam viņa pašvērtību. Šo viņš raksta, lai neļautu cilvēkam uzpūst savu egoismu un savu iedomību. Tādēļ, tiklīdz kā es ap sevi novilkšu apli, ar to gribēdams sevi taisno un nevainīgo nodalīt no netaisnajiem un grēciniekiem, Jēzus automātiski paliks ārpusē. Citiem vārdiem, vienīgais veids, kā ļaut Jēzum palikt savā pusē, ir vispār nevilkt sadalošās līnijas, nenodarboties ar sevis pretstatīšanu pārējiem. Un tas arī ir visgrūtākais izaicinājums robežu jautājumā. Allaž sev jautāt un spēt godīgi atbildēt, kas ir patiesā motivācija brīdī, kad tik ļoti gribas novilkt robežu. Vai runa tiešām ir par patiesu objektīvu apdraudējumu, vai vienkārši par apdraudējumu manai izredzētībai, manai ekskluzivitātei, respektīvi manam egoismam. Lielākoties cilvēki ir gatavi ļaut sabrukt jebkam ap sevi, jebkam, lai tikai pasargātu savu ego. Valsts, nācija, tauta, tēvzeme, baznīca, draudze kļūst par tukšiem jēdzieniem, kurus loka kā vien vajag, ja vien ego var palikt neskarts. Šāds cilvēks vienā brīdī var kļūt par vislielāko patriotu savai valstī, nācijai, tēvzmei, baznīcai, draudzei. Vislielākais patriots. Bet mirkli vēlāk, šķietami neizprotam iemeslu dēļ, viņš pēkšņi kļūst par tās pretinieku. Taču viss kļūst skaidrs, ja mēs saredzam, kādu labumu katrā attiecīgajā situācijā gūst viņa ego. Jo visa pasaule griežas ap viņa ego, visa pasaule tiek interpretēta saskaņā ar to, visa pasaule tiek pielocīta, lai derētu manam ego. Bet kas attiecas uz labo? Jēzus saka, labajam robežas nevajag. Mīlestība nepazīst robežas. Mīlestība kā reizi ir vienotība un sadarbība. Ja robežas ir nepieciešamas, tad tikai viena iemesla dēļ. Ļaunuma apturēšanai. Lai mazinātu ļaunumu. Bet ļaunums Jēzus izpratnē ir ļoti konkrēts. Kas apgrēcina vienu no šiem mazajiem, kas tic uz mani. Tam būtu labāk, ja tam uzkātu dzirnakmeni kaklā un to iemest jūrā. Pret šādu rīcību ir jāiestājas tieši un nepārprotami. Ja tava roka tevi apgrēcina, nocēr to. Ja tava kāja tevi apgrēcina, nocēr to. Ja tava acs tevi apgrēcina, izrauj to. Ko Jēzus šeit mēģina pateikt. Kas tad ir tas ļaunums, ko nedrīkst tolerēt? Kādām sekām tad ir jāiestājas? Atcerēsimies, ka šajā konkrētajā sarunā Jēzus bija pasaucis sev klāt kādu bērniņu. Un viņu apkampis viņš runāja uz mācekļiem. Tas bērniņš ir tas mazais, par kuru runā Jēzus. Nedrīkst apgrēcināt bērnu, kurš tic uz Jēzu. Mēģināsim saprast, ko nozīmē šis teikums. Nedrīkst apgrēcināt bērnu, kurš tic uz Jēzu. Apgrēcināt burtiski nozīmē paklupināt, kļūt par šķērsli.
Bērns ir cilvēks, kurš vēl nav zaudējis atvērtību dzīvei un citiem cilvēkiem. Viņš dzīvo uzticēdamies un paļaudamies, ka pasaule ir laba. Turklāt bērns atrodas vājākā pozīcijā, iepretim pieaugušajiem. Jēzus savukārt dzīvoja, lai iemiesotu un apliecinātu Dieva mīlestības klātbūtni šajā pasaulē. To visu saliekot kopā, sanāk, ka lielākais ļaunums, ko mēs varam nodarīt viens otram un arī paši sev, ir izmantojot savu vāru pār citiem, kļūt par šķērsli mīlestības pieredzei. Ar savu rīcību veicināt cilvēku norobežošanos vienam no otra, iekšēju nocietināšanos iepretim viens otram. Tādējādi nostiprinot cilvēkos pārliecību, ka pasaule ir ļauna, un Dievs visticamāk nemaz nav labāks. Lūk, par ko Jēzus runā, kur būtu vajadzīgas skaidras un nepārprotamas robežas. Šajā jautājumā būtu jābūt pilnīgai skaidrībai. Taču atcerēsimies, kā tur ir ar to robežu iezīmēšanu starp sevi un pārējiem. Novelkot apli, lai sliktos atstāt ārpusē, ārpusē paliek arī Jēzus. Tas nozīmē, ka tāda garīga vērtējuma ziņā, garīga vērtējuma nozīmē, tā robežu iezīmēšana, tā līniju vilkšana drīkst notikt tikai un vienīgi mūsos pašos. Tas ir pašanalīzes un paškritikas jautājums. Vispirms sevī vilkt šīs robežas, saprast, kur manī ir problēma. Ja tava roka tevi apgrēcina, nocērt to, saka Jēzus. Saklausīsim pareizi. Viņš nerunā par roku ciršanu citiem. Viņš runā par savas rokas nociršanu. Tātad nevis citus vērtēt, sevi vērtēt. Un otrkārt viņš visticamāk runā pārnestā nozīmē. Jo, ja tas būtu burtiski, mēs nespētu dzīvot, mēs sen sev būtu nogalinājuši. Mēs dabūtu griest un cirst locekļus vienu pēc otra un beigās būtu spiest izdarīt pašnāvību. Tāpēc, ka visas mūsu iekāras un cīņas taču sākas patiesībā mūsu galvā, mūsu prātā. Tātad Jēzus runā pārnestā nozīmē. Labajam robežu nav. Labajam nedrīkst būt robežas. Savukārt ļaunprātīga varas izmantošana, sava pārāka stāvokļa izmantošana un pāri darīšana citiem gan nav pieļaujama. Šajā ziņā Jēzus aicina mūs būt godīgiem un pietiekam drosmīgiem. Un pat, ja ir jānogriež gabals no sevis, pat, ja ir jāatsakās no tā, bez kā šķietami nevaram dzīvot, respektīvi jāierobežo savas egoistiskās ambīcijas. Jēzus saka, kopējais ieguvums būs lielāks. Un to kopējo ieguvumu sauc par Dieva valstību, kurā aicināts ir ik viens, kurā katram ir vieta attīstībai un izaugsmei. Jo Dievs ir labs, un arī viņa radītā esība tāda var būt. Āmen.